Nu, tātad vēl vienreiz labu rītu visiem kanāla darbnīcām, puiši, meitenes un pārējie zēni. Var sakot, tātad rīta pārdomas vēlreiz, ko es jau pirms dažām dienām dalījos ar brāli Kristu, kā mēs sakam, gāja te ilgas un skaļas un emocionālas diskusijas un, var sakot, mans monologs, teiksim tā. Apspriedu tēmu, bet gribu iznest viņu ārā tomēr apspriešanā visiem, jo nu, kā padomu laikos saka virtuvē, pie galda visi gudri runāt. Ja? Tad izstāstīšu, par ko bija runa. Es saku, klausies, es saku, nu, paņemam jebkuras draudzes, jebkuru draudzi. Nu, paņemam kādu draudzi. Pieņemsim, nezinu, zālē, nu, pieiesim pie visādiem, nu, no visām pusēm apskatīsim, skatieties. Nu, pieņemsim zāle. Tev ir zāle divos stāvos. Pieņemsim draudze ar zāli divos stāvos. Pirmā stāvā var ielikt, es nezinu, iekšā 160 kubikmetrus cilvēkus. Un augšā var ielikt 80 kubikmetrus. Ja labi saspiež vienu virs otra, tad, nu, teiksim, kubikmetros mērojot, ja. Vot. Visi šausmīgi gaidam. Kaut draudzēs būtu kubikmetriem, vagoniem, vilcieniem, vai ne? Nu, sāks runāt ar vecākiem vīriem, vēl kādiem vīriem, visi teiks, vau, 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 sapnis, jo, vau, gribu, kad pilns tur, kas tur, ko tur. Nezinu. Pieļauju domu, ka visi grib. Tikko ieliku video, dažas minūtes apakaļ, kur pastieties, ja, saucās sapnis par atmodu Latvijā. Un tas ir, vat, turpinājums šim visam. Skatieties. Es čomam stāstīju. Piemēram, ja man ir vīzija, kad es gribu fermu, nu es šobrīd pilnīgi vat, no pirksta izzīžu. Es gribu fermu. Es gribu fermu. Nu, tagad ir jautājums. Tava vīzija ir tāda, ka tu gribi, teiksim, tur 10 cūciņas un viss notiek, un tev ir fermiņa, ja? Un tu gani 10 cūciņas, un tev ir 10 cūciņas, ja? Jeb tavs redzējums ir, ka tu gribi, nu, bez tūkstoša vispār nesākšu. Un tālāk, kā saka, kā krievi saka, pasmotrim, kak paidjot, ja? Nu, tad situācija par cilvēkiem draudzē, par draudzi ir tī pilnīgi atkarīga no vīzijas, jeb no redzējuma, jeb no cilvēka, kas ir draudzes. Jo, kā mēs redzam, ja Jēzus ir draudzes galva, tad tālāk ir mācītāji, kas ir draudzēs, kā galva. Un kā šis cilvēks saredz lietas, tā arī notiek. Ja viņam, piemēram, pietiek, ja viņš, nu, kādreiz mums atceros, ka Amerikas manas mācītājs, kuru es te brīžiem nopeļu, viņš mums stāstīja chicken vision. Ja, chicken vision. Kas ir chicken vision? Tā ir vistas vīzija. Un kāda ir vistas vīzija? Vista redz tikai deguna priekšā. Iet, o, grauc, čik, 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 paknābā, o, grauc, čik, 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 ja. Viņa redz tikai sev te kaut kur deguna priekšā. Un mums bieži tā, nu, mēdija draudzē vai apsmēja, ja, ka mums visiem draudzes šitiem te nācējiem ir chicken vision, ja. Un uz ko mācītājs vilka? Vilka uz to, kad vajadzēja taisīt draudzi bāzes draudze Jelgava. Tad vajadzēja, davai ejam, Matei 28:18, davai ejam, šito te uz auci, uz kroņauci, ejam, kur tur ejam, tur ejam, tur ejam, nu, var sakot, ejam, dibinam, jaunas draudzes, ejam, braucam, dibinam. Jā, šī ir pareizā vīzija. Jo tāpēc, ka Bībelē mēs lasām, ka Dievam žēl ir un viņš grib izglābt visus. Protams, mēs redzam, ka neizglābsies visi, bet tas neatceļ to, ka Dievam ir žēl un viņš grib un pēc iespējas vairāk, teiksim tā, ja? Tad es saprotu, ka draudzē gana uzdevums, ja viņš reiz ir gans vai mācītājs vai kā, es pat īsti nezinu, ja? Nu, viņš ir tas, kas nosaka toni, kā es visur saku, vai nu pūst no galvas tā zivs vai tas vai šis, ja? Ja mācītājam ir tik daudz kubikmetri telpa, un iekšā sēž, teiksim, 40 anniņas, nu, un 10 jānīši, jo tā ir pārsvarā sievietes draudzē, un tad jānīši, nu.
un viņam viss ir kārtībā un pietiek, un viņš uz viņiem runā, un atnāk viņam svētdienā 50, un viņš uz viņiem runā, un runā, un runā, un trešdien atnāk puse tur, vai trešdaļa atnāk 12, ja? Un trešdienā viņš atkal runā, un runā, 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 un pārējais viņš runā uz krēsliem. Ja teiksim, cilvēkam tas apmierina, ka viņš runā uz tukšiem krēsliem, ja? Nu, viss ir kārtībā tad laikam ar to cilvēku. Nu, jo nevar jau laikam, ja Dieva vīzija nav cilvēkā, ja? Jo, teiksim, es to kā runāju, nu, ja tev rūpētu, ja mans tas fināla teiciens ir tāds, ja tev rūpētu tavas pilsētas cilvēki un viņu glābšanās, ja tev rūpētu, tad, kā es saku, mēs rautu spalvas no visām ķermeņa daļām, kur tās spalvas aug. Ja? Bet neviens jau nekādas spalvas nerauja. Kā es teicu, visticamāk ir tā, kad ir viens cilvēku kvantums, šie cilvēki, nu, jo pirmais, nu, es jums vēlreiz izstāstīšu, kā uzņēmējs pasaka, nu, davai daram tā, ja man pietrūks nauda, ja es jūtu, ka man sāk trūkt, un pa maz un trūkst, un es nevaru apmaksāt, vēl kaut ko, nevaru kādas lietas īstenot, kādu projektu, kaut kas neceļās, nebūvējās, un neiet uz priekšu naudas dēļ, vai vēl kaut kas, ja, tad es sāku kustināt savu dibenu, un sāku darīt visu, lai to naudu nopelnītu. Vienalga, to būvēju, to daru, to visu, atsakot, es pat cik ar koka lietām, tad es jebko, tur, nu, kā saka, rauju spalvas no savām visām vietām, un lai dabūtu naudu, lai būtu īstenots projekts, lai tas vai tas, tad man rūp, man interesē, es eju kā tanks dienu un nakti, neguļu, frēzēju, slīpēju, klapēju, eju uz ķīpsalu, uz izstādēm, braucu, eju pa visiem sienos klāt, tur, nezinu, Rīga, Mārupi, Ķīšezars, Baltazars, visiem eju stāstu, rādu bukleti, es eju kā dēle, jo nepavilti man jaunībā bija iesauka dēle, tēvs bija mani nosaucis pa dēli, tāpēc, ka tā, kad es piesūcos kādam, nu, vairāk jau bija doma pa viņu, ja, tad kamēr es savu nedabuju, es vaļā, nu, mierā nelikos, ja, tāpēc man viena iesauka bija dēle, ja, un tieši tas pats es visu tagad redzu, ja mācītājam nerūp, neinteresē, ja, jo tu līdz kāds teiks, a kā tu saki, ko, kā viņam nerūp, viņam sāp sirds, mīļie cilvēki, vajadzētu sāpēt vēl citām vietām arī netik vien sirdī, un to vajadzētu redzēt, jo jūs saprotiet, tagad brīžiem ir tā, teiksim, ot, piemērs, man tur sievai vienreiz pienāca klāt Rīgā vienā parkā kaut kādas meitenes un iedeva bukletiņu, un tas bija no Jensīša draudzes. Ja? Nu labi, tas viss bija labi, ka viņas tur iedeva un to un šo un ko. A jautājums, kur Jensīts bija? Vai ne? Piemērs, kur Jensīts bija? Kur bija Jensīts? Ja? Kur viņš bija? Nu es kā piemēru, tad kur ir tavs līderis? Ka mēs redzam mītiņus, sapulces politiskos vai vēl kādus, Zjuganovs tur, Žirinovskis, jā, tur, nu, Džugašvili, nu, visi šitie stāv tagad Rīgā uz ielām un runā, vai ne, ka viņam ir kaut kas mesiķs, tad viņš iziet ārā un viņš runā pie brīvības pieminekļa, piemēram, nu, nezinu, Staļins, jā, Džugašvili, nu, Hruščovs, kas tur Rīgā tagad staigā mums, nu, viņam ir ko teikt, viņš iziet ārā un viņš bliež. Un tad visi pārējie ir aiz viņa, viņš ir šis galvenais, viņš rāda piemēru, ja? A mums tagad ir tā, nu, iet bojā Jelgava, ielās tur redzi mācītāju sludinam, siekalas pa muti ārā nākam. Nu, teiksim, tik intensīvi, tik dedzīgi, ja, kā mēs sakam kādreiz, siekalas pa gaisu, ja? Man ir bijis, ka es kādreiz tā runājis, ka es esmu kādam uzspļāvis, vai tur bērnam savam, vai vēl kam man kādreiz saka, tēti, ej, ko tu tur man uzspļāvi, un es tik dedzīgi, un man pilnīgi džž, kā saka ārā, nu, sļuni, ja? Saprotiet? Un te ir atbilde, vai ne? Ot, lūdzu, tu atnāc uz baznīcu, tu tiem, kas tur kaut kādā veidā, nu, es tā kā piemēru, reāli pa dzīvi, es neko nevienam negribu apvainot vai izpušķot, ja? Es runāju, kā ir. Tie, kas ir līdz turienai kaut kādā veidā nokļuvuši, ot tad ar tiem mēs ņemamies. Ja? Ar tiem mēs ņemamies. A pilsēta iet bojā, piemēram, Jelgavā, nezinu, tur 40 tūkstoši iedzīvotāji, varbūt vairāk, mazāk, nezinu. Nu, a draudzē ir 80 cilvēki. Nu, piemērs, kad es vienkārši uzskritu virsū Jelgavai, var uzskrist virsū, nezinu, Ludzai. Ja? Nu, 80 cilvēki,
Maksimālais, tur piemēram, ir tā kā, nu, ap pilsētā 42 tūkstoši, nu, kuri proporcija, vai ne? Nu, kaut kā tā, tāpēc te ir skaidrs, nevienam nedeg, nevienam nerūp un nevienam neinteresē. Ja neapgāžiet mani, sākiet man rakstīt, es saku, es brīnos, kāpēc maniem nevienam rullītim, kur es te stāstu, ja, nekādi sakarīgie komentāri nav, ja, cilvēki noskatās, noklusē, nu, ja ir noklusēšana, tad, kā mēs sakam, klusēšana piekrišana, ja, tad es pareizi runāju, tad es runāju pareizi, ja, jo tiem cilvēkiem atliek tikai noklausīties un ko, muta ciet, viņam pat nav ko uzrakstīt, nav ko pateikt, vai ne, atkal jāsaka, anģus pareizi dod, ja, bet es visu šitos piemērus saku, mēs tā čomu ilgi ņēmāmies, kāpēc tur Jelgavas vai kādas pilsētas draudzēja tik un tik, un mācītājs tajās dienās nerāda piemēru, neiet, jo jūs saprotiet, kā tu uz kanceles stāvēs, teiksi, mīļie draudzes locekļi, Mateja 28.18 ir teikts, ejiet, dariet. Nu, jūs ejiet, es te palieku, mani forši, man ir Voyagers vai Vito, nu, nezinu, Voyagers, Vito, man ir, nu, zinām, Aldziņa, man ir silti mājā, man ir visas geras, kā es saku, ja, bet jūs ejiet, jo evaņģēlijā tā teikts, ejiet, nu, bet nē, uz mācītāju tas nav, nē, zēni, es jūs mācīšu, bet jūs ejiet, nu, kaut kā jau tur tiksiet galā, Dievs dos gudrību un padomu un vadīs, jūs ejiet, vai ne, visi kārtībā, vai ne, nu, kaut kā tā, es vienkārši nevaru saprast, man tas tā derdzās, un kā lai pasaka, tas viss, nu, ja es to visu tā nesaredzētu, tad es šādi nerunātu, jā, bet tā, kā es to saredzu, un tā nedara, un tā nenotiek, jā, un pēc tam gudri runā, un to, un gribētos, jā, un vajadzētu draudzē, un tas, un tas, un šitas, un kas, un kā es teicu, no 160 kubikmetriem pusei tukša varētu salikt 5 stāvos krēslu rindas, nu, pastieties, kad iet kaut kādas draudžu tieši raides, ja, pastieties, cik ir tukšie krēsli, ja, un viss ir tā, kāds ir mācītājs ar savu redzējumu, vai vīziju, vai slinkumu, vai vienaldzību pret, nu, es finālā teikšu tā, ja tev ir vienaldzīgi šie pilsētas cilvēki, nu, tad tu arī pie viņiem nevērsies, es tā domāju, bet ja tu, tev viņi nav, es ātro piemēru pateikšu, sievas vecāki nav glābti. Arī plus mīnus, nezinu, 80 gadi. Es stāstīju, es teicu. Entās reizes. Ja? Es stāstīju. Jā, protams, man atbildēja tur liecies mierā, kāds Jēzus, kāds Dievs, neko negribu iedziļināties, negribu vispār domāt, negribu tur, vispār neko negribu. Pārāk sarežģīti vēl kaut kas, nu, ķipa, dzīvojam, mirsim, pēc tam no manis doktora desa, kā es visiem saku, ja, kā bullis nokaus, vai ne, un cīsiņos iznāks ārā, vai ne. Nu, diemžēl tā nav, Dievs ir ielicis garu dvēseli miesu un stāvēsim Dieva priekšā un būs tiesa un būs kirdik, ja, bet es esmu visiem saviem radiniekiem gadu gaitā ejot, pareizāk, te var diskutēt pareizāk, nepareizāk, kā tu tur atkal, ko tu tur, kas tur, ja? Tā vienmēr atradīsim attaisnojumus, ja? Saprotiet? Jo īstenībā jau, ja tā Bībelē paskatās, kur Dievs arī ir tomēr tur tā vairākās vietās minējis, ka tomēr, nu, viņš visu ir tā radījis, lai cilvēks pats meklētu Dievu, ja? Mēs, kristieši, kas esam atraduši, esam tāds kā līdzeklis, jā, lai tur veicinātu, mudinātu Dieva, nu, štruments, instruments, jā, bet lielos vilcienos Dievs ir radījis, tur tik daudz ir rakstvietas, ar, nu, ka tā ieskatās un pa to papēta, tad varam redzēt, kad visapkārt dabā, kur viss var ieraudzīt, ka ir Dievs, Dieva roka pielikta, visi krāšņums, viss tas, un Dievs gaida, ka cilvēki paši ies un meklēs un tā. Tāpēc te tagad nav runa par to, ka tu tur uzbļāvi, tu tur neiecietīgs un nepacietīgs. Jā, es atzīstu, kad ir šīs lietas, bet es eju, runāju un pēc tam, protams, mani ienīstu un vēl kas, ja, bet Bībele jau arī saka, nu taču ne jau tevi dzen prom, ne jau tevi ienīst, ne jau tevi, ja. Tas, ka kādā veidā es tur kaut ko to pasaku, ja, nu, mīļie cilvēki, nu tad jau sanāk, ka mēs esam jēlas olas.
Jūs saprotiet, ja man tagad būs jāiet pieskaņoties, tur skatīties, katram izdabāt ne tāds purkšķis, ne tāds šitas te, ne tā, tā vai kā, un tagad iet man lēkāt, un šodien tantē ir garastāvoklis, un tagad nav, un tad pie viņiem es varu braukt, un tad es nevaru braukt, un tad es varu runāt, un tad šodien viņi uzklausīs, un rīt viņi neuzklausīs, un parīt no rītas uzzinu, ka viņi miruši un ir ellē, vai ne? Tāpēc, mīļie cilvēki, nu nezinu, manas domas šobrīd pagaidām ir tādas, tāpēc es esmu visiem kā rūkta nāve, kā dēle piesūcies, un visi mani ir pasūtījuši, ja, bet, nu, mīļie Bībeli jau var saka, nu, taču ne jau mani, nav tāds Andra evaņģēlijs un vēl kaut kas, ja, nu, vienkārši negrib Dieva lietas, negrib, ja, nu, nezinu, katrā gadījumā, ok, nogājam no galvenā, bet tātad par draudzēm ir tā, ka ja visiem viss ir pie kājas, nu, tā, tautas valodā, nu, tad arī situācija draudzēs ir tā kā pie kājas.